Re, viss ēters ir te! Latvijas māksliniekiem radošā darbība pēdējos divus gadus Covid aizsargā bija izaicinājuma pilna ar dažādiem ierobežojumiem un dīkstāvi, taču jau šajā sezonā tā atsākas ar pilnu jaudu, kā ziņots Krievijas pārstāvi pasākumos Latvijā nebūs. Gan biļešu pārdevēji, gan koncertu zāles un arī paši mākslinieki atzīst nekādus īpašus zaudējumus tādēļ necietīs. Dzintara koncertzāle uzsākusi jauno sezonu. Tur atzīst, ka pirms Covid un kara ierobežojumiem iepriekš bija 85 pasākumi sezonas 3 mēnešos, taču šajā sezonā plānoti vien 50. Koncertzālē tagad būs jādomā, ar ko aizpildīt brīvās vietas, jo pieprasījums no mākslinieku puses ir nedaudz sarucis. Mēs darām, ko mēs varam, mēs cenšamies izdomāt un kopā ar Jūrmalas domu domājam par dažādām atbalsta programmām. Citu pasākumu rīkotāji cenšamies arī paši rīkot, cik vien iespējams vairāk pasākumus arī paldies kultūras ministrijas šai atbalsta programmai. Bet, protams, nu, tāds pasākums skaits, kā tas bija ierasts, nu, teiksim, beidzamos 5 gadus pirms 20. Gadu, nu, tāds, protams, ka nebūs. Vietējiem, nu, arī man, jā, tā ir skaitā. Mēs tiešām varētu vairāk eksploatēt lūk šo te dzintara koncertzāli un vispār tās lielās klubu skatuves, uz kurām ir Krievijas mākslinieki uzstājušies. Ja? Daudz ko noteiks arī vietējo mākslinieku latiņas celšana izpildījuma kvalitātē, atzīst maestro Raimonds Pauls. Nu, tas atkarējās, kādā kvalitāte mēs uzstāsimies. Ja? Būs mākslinieki, kas dabūs pilnas zāles, un daži būs, kam, diemžēl, būs jāpadomā par šo lietu. Arī Arēna Rīga tagad domā, kā aizpildīt tukšās vietas, norādot, ka šobrīd to ir daudz. Arēnas Ringa gadījumā Krievu izpildītāja koncerts uz doto brīdi aizvieto sporta pasākumi un rietumu mākslinieki, taču sagaidām, ka 2022. Gads jebkurā gadījumā būs ar stipri samazinātu pasākumu skaitu, ja salīdzina ar 2019. Gadu. Kopumā no 1500 notiekošiem pasākumiem Latvijā, kas pieejami biļešu paradīzes kasas piedāvājumā, atcelta vien neliela daļa ar Krievijas šou biznesa pārstāvjiem saistīto pasākumu. Ir vesels apstākļu kopums, no kuriem Krievu mākslinieku iztrūkums nebūtu nav pats dramatiskākais. Kopumā ir atcelti 36 pasākumi. Par visiem šiem pasākumiem biļešu pircējiem nauda ir atdota. Kā uzskata pasākumu rīkotāji, skatītāji šogad būs ieguvēji daudzo lielo brīvdabas festivālu un koncertu dēļ. Diānā Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.